Krāšņi ar uzsveru uz latvisko identitāti un tautas dziesmu un deju bagātību izskanējuši Madonas pilsētas un novada svētki. To noslēdzošā ceturtā diena iesākās ar jauno ģimeņu gājienu ar ratiņiem no Madonas pilsētas kultūras nama uz Saiet laukumu, kam sekoja nu jau par tradīciju kļuvusī humorpilnā un aktīvā pasākuma Ripo Raiti ratu parāde, kuras ideja radusies godinot vēsturisko faktu par pirmo ratu darbnīcu Latvijā, kas bijusi tieši Madonā. Pēc gājiena, kas aizritēja Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skolas pūtai orķestra Vivo pavadībā, aizsākās cīņa par galvenajiem tituliem un balvām. Šoreiz tehniski oriģinālākais risinājums Ošupis komandai. Savukārt ātrākās un vizuāli interesantākās komandas titulu saņēma ļaudonieši, kuri caur savu dalību ratu parādē akcentēja ļaudonas pagastam tik aktuālo ceļu asfaltēšanas problēmu. Jāpiebilst, ka Ripo Raiti parāde ar katru gadu kļūst arvien košāka, tādēļ jācer, ka dalībnieku skaits nākamgad vismaz dubultosies un neparastās sacensības taps par vēl vienu ilgadēju Madonas novada tradīciju.